parunāsim par to, kā ārstēt prāta slimības, kas ir prāta slimības, kā viņas rodās un kādi praktiski rīcības soļi ir jāpavēc, lai tad tiktu ārā no tā visa. Un mani sauc Raivis Bernāns, es arī praktiskā veidā ar saviem piemēriem, ar savu izpratni, ar saviem novērojumiem pastāstīšu, kā tas viss notiekās. Ļoti priecāšos, ja šis video palīdzēs tev iegūt lielāku skaidrību, vieglumu un apmetīs visas tās liekās mānijas, nevajadzīgās ilūzijas un ja radīs tādu iekšēju drošības sajūtu, tādu mieru, pārliecību un bailes pazudīs. Sāksim ar to, kad, kas tad vispār ir prāta slimības. Jā, tas mūsdienās ir tāda tendence šobrīd tīpaši jauniešiem un arī visam biznesa kopumam tādam, kad pārspīlēt notikumus, uztaisīt visādus filtrus, skaistus sataisīt, uzburt tik perfektu dzīvi, tādu māniju, kad viss skaisti, kolosāli bildēs salikt, sataisīt, saprakst, viss uz to strādājis. Taču ir daudz cilvēki, kas to nevar piepildīt, tā kā to ir uztaisījuši internetā un arī tie cilvēki, kas pārzina, kā strādā visi algoritmi internetā. Un ko tas noteikti nozīmē? Tas nozīmē, ka sāks prāta slimības. Tas ir viens no cēloņiem, kad viņiem tur ir, man nav. Kā tas ir iespējams? No, tur arī var parādīties tādas emocijas sajūtas, kā skaudība, greizsirdība, alkatība. Nu, viss, ko var iedomāties, pilna puķeta. Jo tad, pēc skatoties uz to, kas notiek ārpasaulē, cilvēks saprot pats, man tas nav, man to vajag. Tas ir viens. Tāpat tās prāta slimības ir visas depresijas sajūtas. To, ko mēs sākam stāstīt, jo ir tāda tendence, ka cilvēki viens otru biedē. Ļoti daudz informāciju ar tādu, ka nu tūl tās viss kaut kas notiks. Viss sliktākais notiks, jo tā ir uzbūvēt visi cilvēku prāts. Viņš vienmēr iztēlojas sliktākos variants. Nu, ja tu arī iesi mežā, tumšā mežā, naktī dziļā, kas notiksies ar tavu prātu? Ko viņš domās? Ko viņš iztēlosies? Tas aiziet automātiski cilvēkam, tiklīdz viņš salasās šādu biedējošu informāciju. Bieži vien ir tā, ja cilvēks labāk nezin informāciju kaut kādu, viņš jūtas mierīgāks, patīkamāks nekā tad, kad viņš sāk to uzzināt, jo viņš nezina, kā ar to informāciju tiek galā, viņš nezina, kā viņa salāk. Un tad nāk strādāt ar prātu. Un šobrīd ir tāds stāvoklis vispār cilvēkiem un ir apkārt notiekušiem, kad Covid vīrus vēlēšanas nemieri, dabas katastrofas, pilnīgi viss sāk notikt, tādēļ, ka cilvēku prāts sāk šūpoties. Un šūpoties ar to, ka viņš vienkārši vairs nezina, ko izdarīt un kā izdarīt. Un tāpēc nākas izšūpot šo prātu, lai viņš meklētu dziļāk savas no iekšējās saknes būtību. Un es arī vēlos pastāstīt un aicināt cilvēkus uz pašanalīzes apgūšanu, kad mēs sākam novērot savus notikumus, jo apkārtējā vidē vienkārši tu vairs nebūs spējīgs uztvert to informāciju, kas ir, jo viņas ir tik daudz. Ir jāstrādā ar savu iekšējo prātu, ķermeni, sajūtām, enerģijām, ar savu inženieriju, ar savām domām spēcīgajām, ko mēs daram un kādā veidā mēs to daram, jo tas automātiski viss izrādās uz āru. Bet saicinu arī būs zemāki linki visādi, kur tu varēsi pieteikties vai uz apmācībām vai informāciju, kur es stāstīšu, nu, risināšu tehniskā veidā ar sistēmu ar praktisku prāta matricu, kāpēc tas nonāca tur, kur tu esi šobrīd un kādā veidā tu vari tikt ārā no tā visu. Jo mūsdienās ļoti daudz cilvēki, kas stāsta, skaidro informāciju, YouTube var atrast pilns, tiešām pilns, tikai ir jābūt ļoti analītiskam un pareizai tādai uzturēja dzīves attiecībās to informāciju, ko tu savāc. Pēc, ka viņa var aizvest dziļā purvā, dziļās bailēs, depresijā un visā pārējā. Es rodas prātā no tā, ka mēs nevaram salikt kaut ko kopā. Es pirms laika arī to izdzīvoju, kad es gāju arī meklēt savu informāciju, kas es esmu kādā veidā. Man tajā mirkli bija prāts apgūts, es nezināju vispār.
nāca informācija. Paņēmu to, ko man cilvēki teica, un centos viņu piepildīt. Un es sapratu, ka es nevaru to piepildīt, ko man teica cilvēki. Un tad sākās viss veģetīvās distonijas un rāta tādi aptums un panikas, bailes, ķermeņa trīsēšana. Nu, visu iespējamo, ko nodzīvo cilvēki. Tas ir prāta slimības, tāpēc, ka mēs tādā veidā viņu uztaram. Uztaram tās domas, kad mēs tagad cenšamies to piepildīt, kas tā kā ārējā vidē mums ir parādījies. Mēs to nevaram izdarīt, un tad mums sākas tas konflikts iekšējās. Tāpatās arī visas apātijas, veģetīvās distonijas, ko es jau minēju, ja? Tas viss mums ir prāta slimības, jo kā tas notiekās? Tagad mēs parunāsim par to, kādā veidā cilvēks iekļūst šīs slimības. Ņemsim vienkārši piemērs. Viņš cilvēks aiziet uz kursiem, kur jau cilvēks ir sasniedzis ļoti labu labklājības līmeni. Nu, ļoti labu. Nu, viņš ir ļoti pārliecināts, stabils, skaidrs, saprotams. Ja. Viņš tagad saklausās šo cilvēku, viņš tagad iegūst tādu baigo motoru, jauda, enerģiju, wow, viss notiekās, viss kurbulēs, es tūlītās iešu, darīšu. Kops un burtiski tur paiet 2-3 dienas un cilvēkam atkal plums, gatavs viņš beidz. Ar savu to motivāciju jau tā ir vienkārši skaidra atbilde, ka pirmais, lai vispār tās slimības no prāta dabūt ārā, viņas ir jātīra, jāatbrīvo savu vietu domā, jāizveido jauni mehānismi, jauni iespaidi, jauni vārdi, jauni notikumi. Jauni cilvēki savā galvā, lai spētu vispār tikt ārā no tā visu. Ja cilvēks liek atkārtu vienu un to pašu tādā ciklā, viņš it kā skrien uz kursu, viņš tur apmācās, baigi forši bija, baigi forši. Bet ja viņš pārdzīvā, ka viņš tur izdevis naudu, ka viņš tur derējis laiku, kad viņš nav ieguvis kaut kādu labu, kad viņam tas tomēr nepatīk kaut kas. Tas automātis cilvēkam atkal, viņš tā ceļ ārā no tā, lai mainīt savu domu virzienā. Nu, tāpatās arī cilvēkam, kad no praktiskā viedokļa notiek, jā, arī pastīsimies vēl praktiskā. Cilvēks ir nepierināts ar darbu, tur ar attiecībām, tur ar naudas stāvokli, tur ar veselību. Jā. Cilvēkam jānonāk tādā stāvoklī, kad viņš pazaudē darbu. Ilgu laiku nevar atrast to darbu. Sapratīs reāli galvā šeit sāksies domāšanas princips veids, lai sevi izmainītu, lai savu attieksmi izmainītu par šo darbu. Jo kas notiekās? Tajā mirklī, kad mēs pazaudējam uz darbu, mēs ilgu laiku neesam pie darba, nu, mēs to nedaram. Mēs sajūtamies, ka mums nav vajadzīgs, nu, ka mēs neesam it kā vajadzīgi cilvēki. Tajā mirklī, kad cilvēks vēl ir nosēdējis tik ilgi bez darba, viņš vairs netiek galā, kas notiek, viņam nokrītās pilnīgi pašapziņa, lai viņš saprastu, ka jebkurš darbs tagad ir vienkārši superīgs, kolosāls, es iešu, darīšu, visu. Cilvēkam automātiski izmainās domāšanas veids, viņš nevis uztraucās par to, ka viņam tas darbs bija nepatīgi, bet viņš nākošajā reizē novērtēs un sapratīs to, ka tas darbs bija vienkārši kaifīgs, īstenībā kolosāli. Es izdarīju tik daudz labas lietas un tagad es vēl varu izdarīt. Tā notiek izmaiņas. Cilvēka prāts apzināti pats ievedt šādā stāvoklī, lai otru sevi attīrītu. Ja tev vēlēšanās bija atrast foršu darbu, tad tava darbība, vārdi, notikuma, rīcība, viss liecinās par to, ka tas ir jāmaina un kādā veidā ir jāmaina. Un tad cilvēks vienkārši, ko viņš dara? Viņš to piepilda ar visiem saviem iespējamiem līdzekļiem, un tad viņš to sāk izdzīvot. Tāpēc tās arī attiecība. Man bez jāra attiecības, man nepatīk tur būt kopā, tur ar sīvi, tur viņa nepatīk tās, tur, nu, vai tur ar vīrieti nepatīk kaut kas. Tu sāc savā galvā pārskatīt visu laiku to, kas tev nepatīk. Kas notiekās? Pa, vienā mirklī attiecību nav. Un tad, kas sākas? Tad sākas īstā dzīve. Tad sāk novērtēt īstenību, paklausies, ir kolosāls lietas, tādas ir tādas lietas. Var, protams, darīt arī pretēji, var teikt, visu dusmoties visu dzīvi un turpināt iesāku. Tikai tas noteikti aizvadīs pie nākošajām likumsakrībām cilvēkiem. Tāpēc vēro, izraksti ārā no sevis, kas tev un kādā veidā patīk. Un katru reizi
varēsi atrast priekš sevis kaut ko interesantu. Tāpēc arī mēs tagad varam pastrādāt ar tā, ka paņemsi papīru un uzrakstīs vienkārši lietas. Es uzdošu jautājumus, varu apstādināt video, uzrakstīt, pierakstīt tās lietas, kādā veidā tas viss notiekās. Kādi iekšējie procesi vai sajūtas vai emocijas man šobrīd rada neapmierinātību attiecībā uz darbu? Attiecībā uz attiecībām, attiecībā uz naudu. Tas viss vienkārši ir jāapraksta no sevis. Paņem ārā apraksti. Un tajā mirklī, kad tu šo te izdarīsi, tev parādīsies tas prāta fokus, klausies uzzināt, sapratīsi, klausies, es īstenībā šo vietu. Davai es noskaidrošu. Tādā veidā cilvēks sevi vienkārši ceļ ārā no visa tā cikla, no tām visām slimībām, kur mēs esam sadomājušies. Nākošais, kādi apkārtējie notikumi man rada bailes un stresu. Pēc šī jautājuma uzrakstīšanas, apzināšanās, tu varēsi skaidri saprast par to, kur tev jākļūst pārliecinātākam, drošākam, vai to, kas tev jāuzina vairāk. Tādā veidā tu vienkārši iegūsi atkal tavu iekšējo skaidrību, fokusu, jāklausies, es to uzzināju, sapratu, eju tālāk, nākošais. Tādā veidā mēs sevi varam izvilkt ārā no visiem šī te prāta slimībām. Jo to prāta slimību ir ļoti daudz. Jo arī tai pašai depresija tas ir tikai vienkārši vārds. Cilvēks, ja viņš paņem to vārdu, ja viņš visu laiku atkārto savā būtībā, iekšā, mani depresija, ja viņš staiga apkārt un tiešām tā atkārto, un viņš ir tādā ciklē, ka viņš atrodas laiku vienā vietā, viņš runā vienus vārdus, viņš satiekas ar vieniem cilvēkiem, tas skaidrs vienā mirklī būs depresija, tur bez variantiem, tas nav iespējams savādāk, tā ir apātija, tu vari izdomāt, bet cilvēks vienkārši ir iestrēdis savā, vod, neko jaunu negrib, nekas neinteresē, nekur neiešu, neko nedarīšu, ja. Ja tas ir īpaši attiecis uz dēliem, uz jauniešiem, ja, tad vienkārši viņus vajag izmest ārā aptuveni no mājas, pastīties, kā dzīvē viņi izdzīvo. Jo tāpēc, ka citādāk cilvēku tu vari tur mocīt ņemties, tu vari runāt, skaidrot viņam, kamēr viņš praktiskā veidā neizdzīvo šīs sajūtas, kad viņš jācīnās un kad viņam jāizdzīvo tajā dzīvē, viņam jāatrod veidu, kā tikt ārā no tā visu, tikmēr viņš vienkārši kļūst tāds, nu, vēl lielākas dārzinas, jo par viņu visu parūpēsies. Viņš tur varēs baidīt savus spēlītes vai gulēt gultā vai ēst vai neko nedarīt. Vai tikai runāt, ka viss ir slikti. Nu, ja tev viss ir slikti, aizēj pārbaudi. Tad tu sapratīsi, ko tas nozīmē citādāk dzīvē. Jo tā ir vienkārši pamats, ka dzīvnieku pasauli ļoti līdzīgi. Ja tu gribi izdzīvot, tev ir jāmāk uztēties, tev ir jāmāk atrast ēst, tev ir jāmāk būt kopā ar kādu baru, lai pieņemsim būtu vieglāk. Ja. Tev vienkārši ir jāpārzina daba, kā ir, kur meklēt ēst, kādā veidā meklēt identiski. Cilvēkam ir identiski, viņam ir jāzina, jāiet ārā no kaut kādām lietām un jāpiedzīvo savas iekšējā pārliecību drosmi, ka jāglausies, es to varu izdarīt, es tādā veidā varu tikt ārā, jā. Jo arī es kad arī biju saklausījies visas šīs te gudrās lietas, ko cilvēks stāst, un nebija pielietojis sev un sapratis, kāpēc man tas ir vajadzīgs un ko man tas deva, tad tā situācija ir tāda, ka mēs dzirdam kādus vārdus noteikti vai noteiktas teikumus un mēs viņus tos cenšamies pielietot. Mēs tā kā viņus atkārtojam un pārbaudam dzīvē. Un es arī esmu bijis pārbaudījis, ka nu, ko nozīmē domu spēks un kādā veidā domu spēks. Tā īstenībā ir viena arī no prāta slimībām, kad cilvēks uzstāk, kad ar domām tagad piepildīsi visu savu dzīvi. Un tā nenoteikti. Pats pārbaudīju vairākus gadus, jo tas, kas tikai izmainās tas, kad mēs prātā sākam virzīt savas domas uz noteiktu rezultātu. Tas gan. Bet tas, kad piepildīs tagad visus tavus sapņus, visas tavas vīzijas, tā ir pilnīgi apmātība. Tāpēc padalies ar cilvēkiem, kuri ir iekrituši tādā garīguma meklējumos un pazaudējuši realitātes sajūtu, kuri šobrīd ir jānopelna maize, jānopelna ēst, jāpaparo ģimene,
jāizpilda konkrētas, vienkārši praktiskas, fiziskas lietas. Tas viss reāli ir jādara. Jo citādā, kad domā vien priekšmetus nepārvietos. Ai, nelokomēt īpaši. Nevajag ticēt video, kuros tiek parādīts, kā tiek pārvietot priekšmeti, jo mūsdienās tagad var uztaisīt tādas mānijas, tādas video, tādas lietas, lai tikai dabūtu reitingus, marketingus un cilvēki, kam ir slima jau iztēle un kas jau tikai vizuālā un viņi to redz un viņi to visu pieņem, viņiem ir īpaši uzmanīgi, tāpēc, ka viņi var pieņemt tādu lietu un domāt, ka tā ir realitāte, realitāte pavisam cita, tāpēc iepazīst vairāk pasauli, saproti cilvēku būtību, kādā veidā tas viss notiekās un būs vieglāk. Jo cilvēki dara visādas lietas muļķības, lai tikai sevi parādītu labākā gaismā, kāda viņa patiesībā ir, bet tāpēc ir jāiemācās lasīt nevis to, ko viņi stāst, bet to, ko viņi īstenībā no sevis tā kā izdot ārā. Bet ne caur vārdiem. Caur kustībām, žestiem, mīmikas noteikumiem, caur visu, jā, caur darbiem. Tad arī sapratīsiet, kur cilvēku kādā veidā tu gribi komunicēt un kāpēc tu gribi komunicēt to visu. Un tādā veidā to arī mainīsies visu apkārtējā vidē. Nu, kas tad ir jāizdara praktiski? Kas ir jāizdara praktiskā veidā, lai tu tiktu ārā no prāta slimība? Pirmais, visvienkāršākais solis pēc savas pieredzes stāvs, ko es darīju, es nomainīju pilnīgi visu vidu. Aizgāju dzīvot viens, ilgu laiku pavadīju dzīvot viens, lai saprastu tās lietas, kas man ir vajadzīgs. Un tad es sāku arī soli mehāniski mainīt savu dzīves uztveri, savu domāšanas veidu, struktūru, kādā veidā es tālāk dzīvē iešu uz priekšu. Tas ir numur viens, kam ir jābūt. Otrais, visam to, ko mēs meklējam, mums ārējā vidē mēs netratīsim atbildes. Mēs atradīsim atbildes tikai tajā mirklī, kad mēs meklēsim caur sevi tos jautājumus un kad nāks tās atbildes. No jautājuma būtība arī ļoti liela nozīme. Mēs varam uzdot ārējos jautājumus, bet ir tādi iekšēji jautājumi, kad, piemēram, ja, tad, kas man ir jāizdara, lai es pieņemsim šodien nopelnītu tur 500 eiro, vai tur 200 eiro, vai 100 eiro, un atkarībā kā, nu, kuram vajadzīgi. Un tajā mirklī, ka mēs uzdodam šos tiešos jautājumus, mums sāk prāts ko darīt nevis atkal vēl lielākā haosā dzīvot, bet viņam jau ir konkrēti norādījumi tā meklēt informāciju tādu, kur es to varēšu izdarīt un kādā veidā. Un tad pēkšņi brīdī vai pa dienu vai noteiktās situācijās tev hops tā bilde atnāca, tā vīzija, atnāca tas cilvēks, ok, davai sazvaniet čik un gatavs jau. Tādā veidā notiek šī procesa. Tas ir otrais, ja. Trešais solis ir tāds, ka ir jārakst ārā visa informācija no sevis. Tas, kas neapmierina, kādā veidā neapmierina, un sāk būvēt pilnīgi jaunu. Es tādā veidā arī laidu un taisīju savas grāmatas rakstīju. Tagad jau man ir 5, ja man sanāk jau prāta apzināšana 1200 dienās. Es katru dienu apzināti, pierakstīju visādas atziņas, emocijas, lietas, uzstādījumus, veidus, lai es varētu saprast, kas notiek man tajā galvā. Jo vairāk es to sāku darīt, apzināt, jo man vienkārši kļuva skaidrāk par to, kas man ir jādara, kādā veidā jādara, jo situācijas atkārtojas, cilvēki sāk runāt vienu un to pašu. Un tad, kad mēs sākam izrakstīt, ja, un ja tu dzirdi visu laiku apkārtējā vidē vienus tos pašus vārdus, tas uzzīmē, ka tu jau esi kaut ko izmainījis. Ka tu jau dzirdi to, ko tu esi pats uzdevis un jautājis visu, un tad viss aiziet. Nākošais solis ir tāds, ka būt atvērtam pret jaunām lietām, jaunām situācijām, jaunām notikumiem. Es vienkārši tajā mirklī arī, kad iestrēgs cilvēks tajās prāta slimībās, tad vislabākais veids ir sevi nolikt nērtā situācijā, lai būtu ērti pēc tam. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē tā, ka mēs savā būtībā gribam būt stipri, spēcīgi, pārāki, un tad mēs ko daram? Mēs vienkārši cenšamies
neko nedarīt. Un es domāju, ka mēs pareizi visu rīkojamies. Un lai tas izmainītos, tad sevi jānot bērna pozīcijā, kad tu eji un meklē jaunas informācijas, jaunas lietas. Un varbūt tās sacensības, varbūt jaunas iepazīšanās, jauni kontakti, jaunas būtības, nu pilnīgi viss. Tu vienkārši ej un atrod tos cilvēkus, ar ko tu varētu būt kopā. Jaunu skatījumu, jaunu lietu, ko tu nekad neesi darījis, lai tu saprastu, kas tur notiekās. Jo tajā mirklī, kad tu to sāksi saprast, mainīsies visa dzīves uztvere. Jauna informācija tev sāks interesanti parādīties. Nu, lūk, tas ir viens nākošais solis. Ir tad, kad tu tiešām kaut kādas tādas prātā gļuki, ir jādara tas, kas visvairāk dod tādu enerģiju, baudu, kaifu. Un iedvesmu tādu, gribu tā uzsanāt to, davai es gribu vēl izdarīt to, davai šitos, davai to izdarīt. Kolosāli. Cilvēkam rodas tā enerģija. Viņam aizmirstās īstenībā, ka viņam bija kaut kādas problēmas, bet viņš jau koncentrējas to, kas viņam patīk. Tas ir tas, kas ir jāpanāk, jā, to visu. Man tajā laikā, kad es arī biju pilnībā norobežojies, nos no visiem cilvēkiem, no visu meklējot visādas lietas. Un arī jau, kā tur visādas muķības galvā sāka kāpt iekšā. Un tad laid ārā, un man tas palīdzēja, kad es radīju savus produktus. Zīmēju, rasēju, griezu, braucu pie piegādātājiem, meklēju variantus, kādā veidā to dabūt gatavu. Gāju pie dažādiem speciālistiem, lai man palīdz noradīt manus tos produktus, lai es tā kā piepildītu, kad es to izdarīju. Jā, es to izdarīju viss, tas praktiski. Tas, ka pēc tam tas ir savādāk, kas tur notikās, viss jau ir tālāk nākošais solis. Nu, lūk, tur ir vēl daudz dažādu notikumu situāciju, kuri ir jālaiš ārā, bet svarīgākais, saku, uzdot jautājumus. Uzdot jautājumus caur sevi, apraksti viņus un rīkojies. Un tādā veidā tu tiksi ārā no visām problēmām, no visām slimībām. Jau. Tā galvenā atziņa ir elementāra. Ja tu domās, ieliksi, ka tu esi slims un ka tev ir tāda diagnoze, tad tu viņu arī piedzīvosi. Un mūsu uzdevums ir izprast šīs te slimības notikumu cēloņus, lai mēs vienkārši savu prātu skaidri varētu pagriezt uz to, ko mēs vēlamies. Un kā mēs vēlamies būt veseli, kā mēs gribam labklājību, labsajūtu. Nepieņemt apkārtējo cilvēku kaut kādas domas, bailes, lai tad mēs justos vieglāk. Tāpēc, ka cilvēki ar savām bailēm pavēlk līdz citus cilvēkus. Un tad, ja cilvēks nav jau izdzīvojis savā prātā šīs te visas mānijas, visādas lietas, tīpaši šobrīd, kas te notiekās. Ja. Tas vēl tikai pēc laika būs, ka cilvēki paies vēl kaut kāds pusgads, un tad tikai sāks nākt ārā viss tas brīnums, kas ir sadzīvots par šo laiku, ja, par savu uztveri. Būs ļoti piesātināts, depresijos, apātisks laiks, kad liela daļa cilvēku, tie, kuri nebūs tikuši tam cauri, viņiem nāksies iet tam visam cauri. Lai viņi tiktu ārā no savām tiešām uzliktiem prāt slimībām, to, ko citi cilvēki būs ielikuši tajā viņam. Tāpēc ir jādzīvo pēc saviem un dabas likumiem, kas palīdz arī tikt galā ar to visu. Tāpēc priecāšos, ja dalīsies ar video, uzrakstīs komentārus vai atsūtīs jautājumus par to, kas tev interesē un kādā veidā interesē. Stāstīšu, dalīšos savā pieredzē, izpratnē, skaidrībā par to, kā tu to vari darīt. Jo es vēlos, lai tie video šobrīd arī smainu formātu, kad es gribu praktiskā veidā ar cilvēkiem strādāt savu šiem video. Tas nozīmē to, ka es uzdodu jautājumus, jūs aprakstat, paskatāties, pārbaudat, notestējat paši, ja, jo tas bija tas vienīgais mans veids, kā es varēju savu prātu noturēt tajā virzienā, tā kā, nu, lai neizietu kuku, ja? Lai saprastu, ka viss notiekas liegotu mieru. Foršs tādas nu, sajūtas, ka tu vari dzīvot, ka tu neesi atkarīgs no kāda cita cilvēka. Un tas ir, tā ir ļoti laba sajūta, tā ir ļoti laba pārliecība iekšēji. Tāpēc priecāšos, ja dalīsies, ja runāsi. Komentēsi, uztvers informāciju, tas man tikai priecēs, jā. Nu, lūk, un
droši uzdot jautājumus. Tiksimies nākošajos video, kur tad es stāstīšu arī par citām lietām. Un priecāšos, ja nospiedīs arī zvaniņu, lai abunētu, lai es pirmais, kas uzzinu par tām lietām, ko es te rakstu iekšā, jo tagad paralēli braucu uz darbu, izmantoju laiku, lai ierakstīju savus video, izstāstīt, izskaidrot cilvēkiem par to, kas ir bijis. Ja. Jo es nonācu arī tādā situācijā, kad biju atteicies daudz no praktiskajām lietām dzīves, un tas man aizveda vēl lielākās prāta slimībās, un tagad es to visu mainu. Tāpēc, ka es saprotu, ka tas ir bijis pilnīgs sviests, ko es esmu savā galvā iztēlojis un izdomājis. Un tagad vienkārši sāc redzēt realitāti, pēc šiem šādiem pārdzīvēm sāk cilvēks redzēt realitāti un izprast, ko tas nozīmē un kādā veidā tas nozīmē. Tāpēc, lai tev izdodas tikt cauri ar viegu un patīkamu tādu stāvokli un pastrādāt ar savu prātu, vadi viņu, vadi uz to virzienu, kas tev rada mieru vairāk. Strādā ar savu, uzdod savu jautājumus, pats sev apraksti, veido pašanalīzes apmācību. Ja vaigas, tev nodrukāšu to, savus pierakstus un varēsi palasīt. Būtu interesanti pavērot, kā tas viss ir mainījies. Jo tas ir tas ieradums, kas tev palīdzēja šajā gadījumā tikt ārā pašam no tām slimībām. Tā kā veiksmi, teikamies nākošajos videos.